Vēl pirms oficiālā aicinājuma tagadēja labklājības ministra Ēvikai Siliņai sastādīt ministru kabinetu, valsts prezidents Edgars Rinkevičs šodien tikās ar visām piecām partijām, kuras varētu strādāt jaunajā valdībā. Rinkevičs pirms tam atzina, ka viņš labi apzinās. Piecu partiju koalīcija nav reāla, taču ir vairāki scenāriji, kā valdība var izveidot četras vai trīs partijas. Prezidents gan labāk redzētu četru partiju koalīciju. Ja kaut kādu absolūti, teiksim, nepārvaram iemeslu dēļ, partijas nevar vienoties par plašāku koalīciju, tad acīm redzami būs vai 54 vai 52 plus, tur laikam runā par 53 valsts koalīciju, kaut gan līdz galām es tādu apstiprinājumu neesmu gūs oficiāli sarunās, ja, tad tas ir tas otrs modelis, uz kur iet, bet manā izpratnē, un to es gribu partijām pateikt, ka es redzu, ka tādā gadījumā ātrāk vai vēlāk vienā vai otrā gadījumā tās visas vecās skaitas, kuras mēs redzējām iepriekšējā periodā, viņas var atsākties. Par četru partiju valdības modeļiem runājot, premjera kandidāte Siliņa min divus variantus. Abos ir viņas pārstāvētā jaunā vienotība, līdzšinēja valdības partneri apvienotais saraksts un bijušie sabiedrotie Zaļo un Zemnieku savienība. Ceturtais partneris būtu jāizvēlas starp ideoloģiskā spektra pretpoliem. Nacionālā apvienība vai progresīvajiem. To apzinās arī pati Nacionālā apvienība, kura visu vasaru iebilda pret koalīcijas paplašināšanu kā tādu, taču tagad esot gatava kompromisam. Mēs joprojām uzsveram, ka arī šodien mēs uzsvērām Rinkeviča kungam, ka var turpināt darbu arī šīs trīs esošās partijas, bet ja ir nepieciešamība pēc paplašināšanas pēc, tad mēs neizslēdzam versiju arī ar Zaļo Zemnieku savienību. Mums darboties valdībā, kurā nebūtu jaunā vienotība un apvienotais saraksts, tad tā valdība ir ļoti īpatnēja, ja tāda ir izveidojusies. Faktiski mēs neredzam tādas scenārijas šobrīd, kur varētu būt valdība bez šiem diviem politiskiem spēkiem mums tajā skaitā. To, ka visvienkāršākais modelis būtu darbu turpināt līdzšinējai valdībai, nomainot tajā vienu premjeru un ārlietu ministru, klāsta arī apvienotā saraksta līdzpriekšsēdētājs, Saeimas spīkers Edvards Smiltēns. Tomēr uz jautājumu, vai apvienotais saraksts atteiktos strādāt valdībā, ja tajā nav Nacionālās apvienības, tiešu atbildi politiķis vēl nesniedz. Mēs redzam, ka šobrīd bez jebkādiem ideoloģiskiem un reputācijas riskiem ir iespējams izveidot trīs visātrāk. Ar iespējams kādiem riskiem un sarežģītāk iespējams arī izveidot četru. Bet par to mums būs jāsaprot, vai tas ir iespējams jau tālākajās sarunās, runājot par konkrētām prioritātēm veicamajiem darbiem. Lai gan šovasar apvienotais saraksts kategoriski iebilda pret Zaļo un Zemnieku savienības pievienošanos koalīcijai tās premjeramata kandidāta, pirmajā instancē notiesātā un ASV sankcijām pakļautā Aivara Lemberga dēļ, tagad kategoriskums ir noplacis. Taču vajadzēšot garanties no jaunās vienotības, ka Lembergs nevarēšot ietekmēt ZZS frakciju vai visu valdību. Tomēr ZZS frakcijas vadītājs Viktors Valēnis liek noprast, ka vienkāršināk kā ceturtie kariņā koalīcijā Zaļzemnieki neraujas. Mēs atbalstīsim premjerministra amata kandidātu tik visā veidā, kā vien mēs to varēsim, lai izdotos izdarīt, izveidot maksimāli plašu un rīcības spējīgu valdību. Tas šobrīd ir pats svarīgākais, nevis politiķu savstarpējās vai politisko partiju savstarpējā mīlestība vienam pret otru, tas ir otrs jautājums šobrīd. Galvenais izveidot rīcības spējīgu un plašu, ne tikai parlamentā, bet arī sabiedrībā plašu atbalstīt valdību. Pašlaik opozīcija esošās Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvie visu vasaru piedalījās demisionējošā premjera Krišāņa Kariņa organizētajās sarunās par koalīcijas paplašināšanu. Tagad gan, kā uzsver Siliņa, sarunas par koalīciju sākas no baltas lapas. Mainījusies gan nav Nacionālās apvienības noreidošā attieksme pret progresīvajiem. Taču ir parādījušies jauni argumenti, stāsta progresīvo pārstāve Antoņina Ņenaševa. Man liekas, šodien arī ļoti skaidri izskanēja no Nacionālās apvienības kaut kādā ziņā uzstādījums, ne ultimāts, es nezinu, bet par to, ka viņi nesaredz iespēju ar mums nekadā izkārtojumā sadarboties. Un vienu no iemesliem arī iezīmē ne tikai plaši zinām jau cilvēktiesību jautājumu, bet piemēram zaļā kursa jautājumu, ka viņi redz, ka tur mums ir liela atšķirība. Ja? Kas ir interesants, kaut kas jauns, bet labi bija to piefiksēt un dzirdēt. Kritisks pret Eiropas Savienības zaļo kursu piecu partiju sarunā ar prezidentu bija Nacionālās apvienības pārstāvis Eiropas parlamentā Roberts Zīle. No valdības veidotājas Siliņas paustā noprotams, kā arī šī nostāja spēlēs lomu viņai izvēloties koalīcijas partnerus. Jā, viennozīmīgi, ka zaļais kurs un arī šie cilvēktiesību jautājumi ir mums ļoti svarīgi kā jaunās vienotības pārstāvim.
Zaļais kurs tādā saprāta izpratnē. Es domāju, ka mēs visi saprotam, ka mums ir jādomā par zaļo kursu. Protams, mums ir jādomā arī par Latvijas interesēm, bet man ļoti negribētos, ka mēs tagad mainam vispār šo virzienu, kurā mēs vēlamies iet. Tāpēc man patiesībā bija pārsteigums no Nacionālās apvienības, ka viņi sāka runāt par zaļo kursu un šiem jautājumiem, bet ļoti labi būtu, ja rīt viņi arī izstāstītu, jo līdz šim ir bijis skaidra pozīcija, ka Nacionāla apvienība nevēlas šo Stambulas konvencijas ratifikāciju, ko mēs arī saprotam, bet ja ir vēl kaut kāda aspekta, man būtu ļoti svarīgi saprast, kas tie ir par aspektiem un cik dziļi tie varētu traucēt potenciāli koalīcijas izveidošanai. Piektdien Siliņa tikās ar visiem potenciālajiem partneriem, taču lēmumu par koalīcijas modeli varētu pieņemt neātrāk kā jaunnedēļ. Savukārt trešdien par progresu valdības veidošanā viņa informēs valsts prezidentu, kurš mudina jauno ministru kabinetu apstiprināt septembra pirmajā pusē.